Es pat nezinu, es domāju, ka cilvēks kļūst kaut kāds prasts, tad, kad viņam ir slikti. Vai nu ir prasts, vai nu viņš nav prasts. Es domāju, daudz kas atkarīgs no audzināšanas, no vidas, kurā viņš ir uzaudzis un kādu piemēru viņš ir redzējis. Es esmu absolūti par to pārliecināta. Es redzu to savos bērnos. Viņi būtu pavisam savādāk, ja viņi būtu auguši citā vidē un citos apstākļos. Man, teiksim, ir uznākušas vēlme tad būt rupjai kādreiz vai agresīvai, apzināti izlausties no tās savas labās audzinātības. Nu, kā lai saka, tā ir sava veida opozīcija, kaut kāds protests. Tas nav vērsts pret citu cilvēku, tas ir vērsts tikai pret sevi parasti. Jā, tas vēl vienreiz apliecina, cik cilvēki ir dažādi. Man augstākā dusma pakāpe ir tā, ka es varu pie sevis. Es nevaru iesist nevienu. Es valdu sevi, lai būtu cilvēcīgi. Bet kas ir vispār tas, kas cilvēkā var izraisīt tik lielu izmisumu, tik lielas dusmas? Tur pieņemsim situācijām, reaģēt ar tik lielām dusmām. Varbūt tas nozīmē, ka mums nav iekšēji pašiem kaut kādas skaidrības, kā reaģēt uz kaut kādām situācijām, ja dusmas spēja valdīt pār mums, vai izmisums, vai... Nu, es domāju, ka to var tikai mainīt kaut kāda pieredze. Ja, piemēram, saistīt ar profesiju, visa dramaturģija ir balstīta uz šīm sajūtām. Pat psihoterapijas tā novirziens, tagad ir drāmas terapija, caur to var izprast. Jā. Un ja tu izproti, nu, taču mēs zinām, cik ļoti daudz ir, nu, piemēram, vardarbības ģimenē, ja? un vīrieši netiek ar to galā. Un es pat pieļauju, ka viņi tiešām gribētu tikt ar to galā, bet ar to, nu, bet tur jau tā lieta, nu, cik tu esi stipras gribas cilvēks. Es domāju, ka tu ka var sākt kontrolēt. Es arī savu izmisumu sāku kontrolēt. Varbūt tas ir tāpēc, ka es esmu ļoti vecs, bet un uz ko vairs neceru īpaši, bet kā, nu, man tā kā, es katru gadu dzimšanas dienā savalku savu bilancīti. Tā, nu, un es gribu kā personība, es gribu, nu, tā kā, sava tā, nu, noliktā posma laikā sasniegt maksimumu. Nu, izaugsmes ziņā, savas personības izaugsmes, ne karjeras, bet personības, kā cilvēks. Un es zinu, ka es neiederos, es zinu, ka es krītu uz nerviem varbūt kādam. Bet tas ir, nu, es to esmu sev uzlikusi par uzdevumu. Un tajā uzdevumā man var būt laimīgi brīži, var būt nelaimīgi. Es ļoti priecātos, ja man būtu laimīgi brīži vairāk. Bet tas galvenais uzdevums, ko es sev esmu uzlikusi caur visu šo posmu, sasniegt savu maksimālo iespējamo šīs dzīves pilnību. Nu, kā, nu, lai es būtu attaisnojis savu eksistenci uz zemes. Un tas man savukārt dod to motivāciju strādāt ar savu izmisumu, skumjām, raudāšanu, negācijām, problēmām. Man tādi ir, man, nu, es domāju, ļoti, nu, kā, tad gandrīz visiem tādas ir nenormāli daudz, bet nu, varbūt ka tas mans kaut kāds tas, nu, tā kā šitās vesternu filmās, tie zobu bakstāmie kaut košļā. Tas varbūt ir mans tāds jājamzirdziņš, ko es sev esmu uzlikusi. Nu, tā es jūtos labi. Es esmu atradusi sev attaisnojumu savai eksistencei. Nu, pareizāk sakot, nu, tas ir veids, kā izdzīvot. Nu, no vienas puses mēs varētu teikt, ka tu gribi uzvarēt katru no šiem vārdiem, ko tu iepriekš nosauci, skumis, izmisums un tā tālāk, bet kādus vārdus tu likti pretī šiem vārdiem ar pozitīvu nozīmi? Prieks, mīlestība. Kas vēl tavā dzīvē ir klātesoši? Tas viss ir klātesoši, bet tikai caur, nu, tas varbūt nav, tas izpaužas ne tajā veidā, kādā es to būtu gribējis tagad tieši, nu, tā kā kaprīzes veidā iegūt. Arī prieks, ko man dod man meita, mīlestība, ko dod man meita. Par mīlestību
pret vīrieti es šobrīd negribu runāt kaut kā. Man tas ir tāpēc, ka es neesmu objektīva. Man dod pretī apliecinājumu kaut kādos sīkumos ikdienā. Caur ļoti daudz ko. Caur to, ka manā istabā ielido putnis, piemēram. Caur to, ka mani pieņem husky suņi baros. Baros. Nu, tā kā tu vari apmānīt cilvēku, bet suni tu tā īsti neapmānies. Viņš tev 100 gadus negribēs tev laizīt seju, ja tu nebūsi viņa. Un tas nozīmē, ka ir kaut kāda tas sapratnes līmenis augstākā formā. Un ka tas nav saistīts tikai ar cilvēkiem. Ka tas ir... Un kāpēc tad es vēl dzīvoju? Es jau esmu ļoti diezgan depresīva un destruktīva būtne, bet kaut kur jau es to apliecinājumu ņem. Nu, varbūt es priecājos par savu gribas. Varbūt, ka man, nu, varbūt tā ir tā spītība un tas ir egoisms. Es arī nezinu. Varbūt, ka tas ir mans kaut kāds ļoti izteikts egoisms, par ko nevajadzētu, ar ko nevajadzētu lepoties, bet tas man tur pie dzīvības. Nu. Man patīk pamanīt ļoti daudz sīkums. Visā. Tas ir brīnums. Tas viss, kas ar mums notiek, īstenībā ir brīnums. Šitā lapa arī ir brīnums. Tur taču notiek tik daudz procesu. Tur notiek kaut kāda fotosintēze un viss un viss un viņa elpo. Mani istabas augi iet bojā, ja man ir slikti. Un iet bojā nevis tāpēc, ka es nelaistu, bet tāpēc, ka man ir slikti un man 10 gadus ilgi stāvošie augi, palma, tur orhidejas, alveja, viņi iet bojā, kaktus iet bojā. Vai arī tad, ja man ir labi kaktus, Ziemassvētu kaktus uzzied jūlijā? Es vienkārši sāku runāt par to, par labs, slikts, laime, nelaime. Es esmu pieredzējusi un satikusi savā dzīvē cilvēkus, kuri ir izgājuši cauri onkoloģijai, kuri ir bijuši ar dzīvi neapmierināti pirms tam, kuri arī daudz runājuši par depresijām, par skumjām, par nelaimēm, par to, ka to nav iespējams uzveikt. Un pēc šādiem pārbaudījumiem viņi ir pilnīgi radikāli mainījuši savu dzīvi. Un viņi ir ieraudzījuši skaistumu, laimi, mīlestību, un viņi vispār ir aizmirsuši par tādu vārdu kā depresija. Es bieži vien domāju par to, vai mums jāpiedzīvo tik dramatiski, ka mirkļi dzīvē, lai mēs izmainītu savu domāšanu, jo es uzskatu, ka mēs to visu paši izdomājam. Jo pat, ja tev ir skārus šī depresija izmisums, tu spēj tam visam pagriezt muguru un ieraudzīt citas lietas un iet tālāk un to visu izmest kaut kādā atkrituma kastē, kas, jo tas jau viss tevi grauj. Tas tevi neceļ. Depresija tevi iznīcina, jebkurā gadījumā. Pat īslaicīgi depresija. Tu vienalga kaut ko, vai tu lieto medikaments, vai tu lieto alkoholu, vai tu lieto narkotikas, vai tu vēl kaut kā ar psihologu palīdzību tiec galā, bet tas grauj tevi. Mani tas grauj. Un es redzu, ka tas grauj ļoti daudz sievietes. Jebkuru, bet ir viena lieta, ka tas tomēr ir tiešām ķīmisks process. Un ja mēs skatāmies, ķīmisks process, kas notiek smadzenēs, un ka tiešām tur ir vajadzīga iejaukšanās. Tas nav vienkārši izdomātas skumjas, kurās es gulēšu mājās un neko nedarīšu. Tas ir tas, jo tāds pats ķīmisks process ir mīlestība. Tieši tāds pats, tikai jautājums, kas to izraisa, bet tie ir visi ķīmiski procesi. Un šī depresija ir tieši tāds pats process kā mīlestība. Kaut kāds tāda dievišķā stīga, kas mums to iesito. Kurā brīdī tas rodas? Kurā brīdī rodas mīlestība? Un arī tieši tāpēc, cik sāpīgi ir tad, kad, piemēram, notiek izmaiņas šajās attiecībās, un tu paliec viens, ka tev zūd, tev atņem kaut ko ļoti svarīgi no tavas daļas un kāds process ieslēdzas tad. Bet tas viss ir ļoti nopietni, tas nav vienkārši tur paskumšs. Es vēlreiz saku, ka viss dramaturģija, nu taču mēdēja, par ko? Ne jau par vīriešu nodevību viņa nogalināja savu vīru un bērnus, nē. Tas tā kā, ka tev nodod visus tavus ideālus, tavus
līdzgaitnieks, tavs uzticības persona. Tas ir daudz, daudz, un tas ir tieši tik nežēlīgi. Es nezinu, vai es tā kādreiz varētu rīkoties. Es nezinu, vai es to izdarītu, bet, nu, Ofēlija, nu, Romeo un Džuljeta, tur taču nav tādu, tā teikt, nomierinošu fāžu. Tur ir ļoti izkāpināts galējas fāzes. Un es domāju, ka ir kaut kas tāds ir dzīvē jāpiedzīvo, lai tu pēc tam varētu to atpazīt un reaģēt jau mazliet citādā. Nu kā? Es esmu ļoti par to pārliecināta, protams, ka tas arī ir jāpiedzīvo, un lai tu arī saprastu sevi, lai tu saprastu citus, lai tu saprastu visus šos savus iekšējos procesus. Un iemācīties šo dzīvi dzīvot mazliet savādāk, bet es neesmu par to, ka šiem procesiem jābūt ilgstošiem. Ilgstošiem, jā. Es esmu redzējusi piemērus, kad viņi ielgst uz 10, uz 15, uz 20 gadiem, un es varētu uzskatīt, ka man neveiksmīgā mīlestība pret kādu, man ir devis ļoti daudz pozitīvu lietu, ļoti lielu, tādu plašu emociju gammu, ko es ne ar vienu varbūt nekad vairāk nepiedzīvošu. Un šis ir tā kā piepildīts fails, un tur vairāk nav ko nepielikt, ne atņemt. Tur viss ir skaidrs. Es varu cerēt vienkārši satikt cilvēku, ar kuru es varētu būt lielisks draugs vecumdienās, bet man jau ir kaut kādi tur divi, trīs faili, piepildīt. Tas ir ļoti, tā ir bijusi ļoti liela emocija gama, un tas ir piepildījums, kas principā man tas vairāk neinteresē. Man interesē jau nākamais kaut kāds attīstības posms, kur es varu ar cilvēku sarunāties, kur man būtu interesanti ar cilvēku pavadīt laiku, bet neesmu pārliecināta, vai man ir interesanti ar viņu vairāk dalīt ikdienu no rīta līdz vakaram. Es tieši vakar skatījos internetā vienu fotogrāfiju ar ļoti skaistu meiteni, kur bija mājās nofotogrāfēt čībās. Un es domāju, nu forši, droši vien jūtas, bet ja man gadu, katru dienu tādu meiteni čībās staigātu, man virtu, es vienkārši būtu tā izbesījusi. Es vienkārši, es nevarētu, jo man arī vajag to savu telpu, tā kā es arī varētu būt monogāma, bet fails piepildīts, bet redzi, tie, nu, teiksim, man tā iemīlēšanās bijis tikai pāris reiži. Un parasti tas ir tādā cilvēkā arī, tas ir egoisms. Tas ir tie cilvēki, kas manī atver kaut ko jaunu, kaut kādu pilnīgi tādu telpu, par kuru eksistenci es pati neesmu pirms tam nojautusi. Tas tā kā tranzīts, tā kā vilciena, kas iziet cauri. Viņi tev atver to telpu, tu ieraugi to pasauli, tu iepazīsti. Tas tā kā iet jaunās neapgūtās teritorijās. Un tie ir tie cilvēki, kuros es iemīlos. Un, protams, ka tas... Tad, kad tā telpa tiek iepazīta, tad tas, nu, tad tas beidzas. Citreiz viņu, tā teikt, vēlmes dēļ, citreiz manas vēlmes dēļ. Tiklīdz mēs nespējam iepazīt kaut kādu jaunu teritoriju, vai viņā, vai sevī. Ja mēs nekāpjam, ja mēs rutinējam, nu, tad arī mīlestība beidzas. Tu gatavi ēst? Jā, ja man ir laiks un gara stāvoklis, jo es esmu arī pārliecinājusies, piemēram. Man patīk to improvizēt, man patīk spontāni to darīt. Man nepatīk tur... bērnam es esmu uztais, bet kūkas es sapu tikai tad, ja man ir labs noskaņums, tikai tad arī izdodas. Man patīk dažādas pastas, man patīk zīves, jā, tāpēc, ka tur ir ļoti jāuzmanās ar to laiku izjūt, lai tā forela, piemēram, nebūtu un sīksta jau vairs, bet lai viņi būtu tāda maiga. Bet es to nedaru katru dienu un ne ļoti bieži. Tur jābūt labam gaļš. Man gribas, tad, kad man gribas par kādu rūpēties, tad es to daru. Tu pārzini dažādu tādu virtuves, piemēram, itāļu virtuves, no franču virtuves, tu spētu atšķirt?
nekāds ēdiens, kas tev ļoti garšo. Nē, tādā izcilības pakāpē es droši vien neatšķirtu, bet vispār es te orientējos. Jā, man patīk Āzijas virtuve. Man patīk voka ēdiena. Garnels man patīk. Garšo, garšo. Nu, savējos vēžveidīgos ēdu. Sandra, kā tu dzīvo? Apraksti vienkārši savu standartu dienu. Es dzīvoju haosā, totālākā haosā. Man katra diena arī atšķiris. Un es arī domāju, ka tieši tāpēc es nevaru izveidot kaut kādas noturīgas attiecības ne ar vienu cilvēku, tāpēc, ka es viņam nevarētu uzgrūst šo savu visu bonusu, kas man apkārt ir, jo neviens normāls cilvēks to saprast nevarētu. Aktieris varētu, bet ar aktieru savukārt es nevarētu ilgstoši dzīvot, tāpēc, ka tas būtu otrs tāds pats es diena. Man, diemžēl, man droši vien vajadzētu būt kaprīzākai, un tad es varbūt varētu iekārtot savu dzīvi tā, ka man būtu ļoti nodrošināts vīrs un ļoti daudz līdzekļu, kuriem es varētu atļauties visas tās iegribas, kuras es esmu savā dzīvē ieviesusi īstenot, jo iegribas ir sekojošas, iegribas ir paņemt suni pēkšņi. Kuru Žanete, mana Žanete, ļoti gribēja visu laiku, un es teicu, nē, Rīgas dzīvoklī suni nekādā gadījumā, pirms ilga tramvai pirmizrādes, no rīta ienāk, bet varbūt kaut kas iemes, nē, un es ieeju Facebookā, un tur ir atrasts suns teikā, ja, un man es saprotu, ka viss tas ir mans suns, un tagad man ar to ir jāklēst, nu tātad mana ierastā diena. Tad, kad nepalīdz mamma, kuras, jo bez viņas palīdzības man tagad būtu ļoti grūti, droši vien, jo jāved suns ārā ir haski un vāco aitu suņa krustojums, jāved ārā divas reizes pa stundu, tad pusseptiņi suns, astoņi Žanetei skola vai man es drudžai mācos tekstu priekš mēģinājumu, kas ir 10. Vai 11. Jo es to iepriekšējā vakarā neesmu paspējis izdarīt, jo viss kaut kas ir, jā, drudžaini mācos tekstu, tad es eju uz mēģinājumu, kur es sēžu līdz 3:00 parasti. Tad ir stunda vai divas brīvas pa dienas vidu, kad atkal ir jāizved suns vai, nu, vai vienkārši grimētavā jāieslēdz, lai vispār abstrahētos no visa. Un tad ir izrāde līdz 11. Tātad 12. Mājās, vienos gulēt, pusseptiņos suns, vēl izsakot, ko es varu bērnam labi izdarīt. Un tad ir arī tad ir pēkšņi brīvdiena, kurā tu vienkārši attopies, pamosties 6:00 no rīta. Un tev suni izved, bet tu nezini, ko iesākt ar to brīvību. Tu vienkārši guli un nesaproti. Un tu nevari, es pat mūziku bieži vien nespēju paklausīties. Tāpēc, ka es nesaprotu, kādā emocionālā stāvoklī es atrodos. Es nevaru atrast atbilstošu mūziku. Vai tu vari pateikt, cik tu mēnesi pelni? Es pelnu labi, bet es tikpat daudz tērēju, jo man neviens nepalīdz. Ko nozīmē labi? Es gribu saprast, ko nozīmē labi priekš Latvijas aktīvi. Man ir līgumā teikts, ka es nedrīkstu apspriest. Nu, apmēram, tūkstoši. Es varu pateikt, ka kopumā ar reklāmām autora atlīdzību, tātad ar filmēšanos, kopumā es pelnu ļoti labi priekš Latvijas mērogiem. Nu, 1000, 2000 apmēram. Pie 2000. Vai bet tu esi savā vecumā iegādājusies savu dzīvokli? Nē, jo man ir pat bieži tā, ka man mēneša beigās nav šīs naudas. Jo man aiziet visi maksājumi, es viena pati audzinu bērnu, es palīdzu savai mammai, es rūpējos par saviem tuvākiem. Un es īrēju dzīvokli, tur arī aiziet nauda. Tā nauda aiziet vienkārši neticamos ātrumos, un es nezinu, ko es darītu, ja es nebūtu, teiksim, vismaz tik pieprasīt, kā es esmu. Jo tad man, es zinu, ka es viena pati varētu izdzīvot ar minimumu, bet tā kā man ir vēl ir atbildība, opcijas, jā, atbildība par visu, un tā ir veselība, kas bērni, nu tas nekas nav bezmaksas. Nekāda izglītība, ne veselība nav bezmaksas. Pensionāri dzīvo vienkārši mana māte ar savu pensiju nevar nomaksāt dzīvokļu īri. Nu, vienkārši neko. Kad tu saprati, ka tu esi atpazīstam? Tad, kad man policists
pozitīvus festivālā iekniep dibenā un teica: Simona! Kopš 1997. Gada tu esi Rīgas jaunā teātra aktrise, tavs veiksmes un neveiksmes. Aizlidoju. Es domāju, kuras lomas tu uzskati par veiksmīgām un kuras tu uzskati par neveiksmīgām? Man, zini, Žanete, ļoti grūti nosaukt, tāpēc, ka tiešām ir ļoti daudz lomu. Man ir vismaz 70 lomas. Nu, bet ir noteikti tādas, kas palika gandarījums. Vislielākais gandarījums par pāris lomām un lomu, ko tu saproti, ka tā nav, kura nav tava loma. Ledus, mēnesi uz laukiem. Gandarījums. Jā, peldošie, ceļojošie. Un negandarījums? Bija tāds dārzni. Vēl viena gandarījums ir man pirmā lielākā loma, kas bija muzikants un prostitūta. Tā bija pirmā, kas man vienkārši arī ienes vispār, man liekas, tajā. Un negandarījums, tā paša režisora viena cita izrāda, Dārznieks Kamals bija tāda. Bet vai to var uzskatīt par neveiksmi? Nē, tā ir kaut kāda pieredze. Nu, es vispār uzskatu, ka māksliniekam nav jābūt vienmēr veiksmīgam. Nu, kaut kā nē, nu, es atstāju tās tiesības uz to, ka var neizdoties. Tāpēc, ka ja mērķis ir būt tikai veiksmīgam, tad tas ir rafinēts mērķis. Mākslinieks nevar būt rafinēts vai absolūti rafinēts. Tu var tikai pēc izjūtām darboties. Ja tu to dari apzināti, kalkulē un kal stratēģijas, pat kā arī, pat visiem tiem Napoleoniem tam līdzīgi ir. Vai aktieru profesijā ir nepieciešama godkāra? Par šo es ilgi domāju. Ja es teiktu, nē, es melotu. Bet es nezinu, vai tas ir tas vārds. Labi, mēs varam aizstāt ar vārdu ambīcijas, bet man arī, man liekas, ka ambīcijām ir jābūt. Nē. Jebkurā gadījumā, jebkurā radošā profesijā ir jābūt ambīcijām. Tas ir tavs mērķis, lai tu realizētu savu ideju. Ja tev nav šīs sapnis, ambīcijas, tad... Tas nu, var saukt par ambīcijām, bet man vienmēr mākslā ir patikuši tie cilvēki, kuri savu personu neizbīda priekšplānā ar elkoņiem. Man ir interesējušas arī pat, gan glezniecībā, gan man interesē nianses. Arī aktieru mākslā man nevajag stipros triepienus, kur tu uzreiz redzi, un tos aktierus arī mīl tauta pārsvarā. Man interesē tie, kas var nostaigāt arī aizmugurējā plānā, bet viņus pamanīs. Nosauc šos aktierus. Jana Čivžela. Es. Tā ir mana godkārta, es varu atļauties no to pateikt. No citiem teātriem. Jūs taču skatāties citu teātru izrādes arī, vai jūs tas neinteresē? Nē, interesē, bet Žanete, manā dienā nav 3 stundas brīva laika, lai aiziet. Un, turklāt, jā, vienā teātrī spēlē mans bijušais vīrs, vai nu, tur es neiešu otrā spēlē. Skrievu drāmas arī neiešu. Inga Apina, Valmieras drāmas teātrī. Kur tu gribētu pavadīt savu atvaļinājumu? Jaunzēlandē. Kāpēc? Tāpēc, ka tās ir manas vissatriecošākās atmiņas par zemi. Zemi, kur ik pēc divām minūtēm ir zemestrīce, kur ir okeāns un tātad vētras draudi un plūdu draudi, bet tas ir tik skaisti, tas viss ir tās krāsas, tie reālie kivī, kas tur čivina, ja? Nu, tas ir nu, netvarams skaistums un tas klimats viss tur ir kaut kā tā. Jaunākā loma, pie kuras tagad strādā? Jā, es strādāju pie lomas Alvi Harmaņa režijā, amerikāņu dramaturga, mūsdienu dramaturga izrādē, kas sauc Linda Vista, dramaturgs Lecis, vārdu diemžēl neatceros. Bet es nekad nezinu par savu nākamo sezonu, kas man būs. Man likās, ka man šajā sezonā vispār nebūs darba. Un vienu nakti man atnāk ēpasts, kurā ir tātad šī lūga. Un es domāju, ka tā ir kļūda. Nu, jo tur ir nu, minēti uzvārdi, kam tiek sūtīt. Es domāju, ka tā ir kļūda. Droši vien Alvis Hermanis ir kļūdies.
un atsūtot man šo lūgu, ka domāts ir kāds cits, un es tagad, bet es sāku mazliet lasīt, un es skatos, nē, tur ir mans vārds, un es skatos doma, un es tāpēc apjoms skatos, ā, ļoti, ļoti mazi. Nu, domāju, labi, mazi. Bet tā interese bija tāda, es sāku lasīt, un Alvis ir uzrakstījis tāds, ka, lūdzu, izlasiet, un tad dodiet atbildi, ko, vai jūs, ko jūs par to domājat. Un es izlasīju burtiski, nu, ārprātīgā tempā, jo man likās ārprātīgi, nu, man likās tik interesanti un tik, tik mūsdienīgi un tik kaut kā aktuāli. Un kas man manā lomā uzrunāja ar manu lomu, principā stāsts ir par, tā kā arī Alvis aprakstījis, ielikts tas ir mūsu izrāžu aprakstos mūsu mājaslapā jērtē. Stāsts ir par pusmūža cilvēkiem, kuri mūsdienās tā kā tas laiks, ja kādreiz cilvēks 50 gados, 50 gados novecoja, tad tagad 50 gados tu nezin, ko vairs iesākt, jo tu tā kā tā, to savu pirmo programmu esi izpildījis, bet tev vēl ir milz un daudz enerģijas, un tu vēl nejūties tik vecs, bet tā apmaldīšanās sajūta, ka tu nezin, ko iesākt tagad, nu kur tev iet vēl kaut ko? Un arī pieprasījums. Un pieprasījums, turklāt, jā, un Un, protams, galvenajā lomā ir Andris Keišs, kurš brīnišķīgi, nu, vismaz mēģinājumos, tas bija, nu, viņam tāds, nu, tur tāds savienojums, tāds Nikolsons. Nu, tev patīk. Nē, nu, viņš vienkārši, viņš kaut kā tā māk iemiesoties. Viņš, kas man patīk tajā darbā? Man ir ļoti maza loma, bet ar mani sākas un ar mani beidzas. Un tā kā galvenais varonis iziet cauri, tur ir, protams, tur ir rūpjības, tur ir par seksu, tur ir par izmisumu, tur, bet tur ir tā, tas paradoks, kas ir nopietnība kopā ar smeldzi. Nopietnība kopā ar smeldzi un komiku. Nu tā kā tas, tad, kad tu vairs nespēji paraudāt, bet tad, kad jau tev nāk spiekli par to, kas notiek. Un kas man patīk... Irānī, kur piemīt dramatiskām situācijām. Jā, jā, nu, tieši tā. Un man ir maz, bet man mana sievietes loma patīk. Jā. Tāpēc, ka viņas sākas un viņa beidzas ar mani jau citā tā kā attīstības stadijā. Un es ceru, ka man izdosies to tajā mazajā posmā piepildīt, jo tur ir viens teksts, kur man, protams, noņēma. Lai nebūtu pārāk patētiski, es tā domāju, tur ir teksts. Nu, šis galvenais varons ir fotogrāfs, kurš ir kādreiz strādājis avīzē un bijis ļoti labs portretists un pamets darbu jau uzskatījis, ka nav pietiekami talantīgs, nu, ka viņš ir vidvējība. Un tad viņš ilgu laiku strādā fotodarbnīcā, labo kameras. Un tā kā man varoni vienīgā, kas viņam atgādina to, ka tu taču visu mūžu to es gribēju, nu, kāpēc tu to pameti? Un beigās ir, jā, negribas visu atklāt, bet beigās ir aina, kur viņš pavērš kameru pret mani un aizējot no fotodarbnīcas un saka, Mona Lisa. Nu, Mona Lisa man noņēma, bet, nu, es atļaušos ticēt, ka šāds notikums manā dzīvē arī atnesīs tādu kādu, kas mani ieraudzīs kaut ko vairāk. Vai Latvijas teātros ir nepieciešams reformas? Žanet, es nezinu. Man baigi grūti spriest par šīm lietām, jo es neesmu. Bet tev ir viedoklis noteikti. Cik ir garš jūsu atvaļinājums teātrī? Vienu mēnesi, kad beidzās sezonu? Kā kuram divi mēdz būt. Daži, kas nezinu par savu nākamo sezonu, vispār ir... Cik apmēram aktieri ir štatā un ir arī aktieri ārštatā, ja? Jā, ir. Nu, ir štatā. Vai tu esi par šo štatu tā kā sistēmu vai ārštatu sistēmu? Saprot, mēs pie tā esam pieradināti. Es nezinu, es nevaru tagad pateikt. Es zinu, ka es cīnītos jebkurā gadījumā. Protams, ka es meklētu izeju. Es savā ziņā es jūtos droši par šo štatu, ja es esmu nodarbināta. Ja pēc manis nav pieprasījuma, pat tik nelielā štatā, kāds ir mūsu teātrī, es nemāku tagad precīzi pateikt, cik mēs esam 17. Nu, šogad uzņems jaunu, tagad vasara, tagad arī tieši notiek dokumentu pieņemšana, uzņems jaunos aktierus. Es domāju, ka jābūt gatavam
pārmaiņām. Bet, protams, ka man šī drošības sajūta ir nepieciešama. Tādā ziņā meitas dēļ, es varu pateikt. Sevis dēļ nē. Es varu gulēt arī, nezinu, zils debes. Vajag. Bet vajag skatīties sliktas izrādes. Jā, jo no tām var mācīties. Es vispār esmu labs skatītājs. Es arī tā kā nepārāk labi. Ko vispār nozīmē labs vai slikts? Kādam tas liekas ļoti slikti? Es kaut kā pamanu lietas, kuras es nemāku pati. Man tas ir kaut kāds motivācija. Šitā es nevarētu. Kaut vai tā ir dziedāšana, vai dejošana, vai kustība. Ilgstoši to nevar, protams, izdarīt. Nevar 5 stundas skatīties kaut ko, kas tev nepatīk. Vai, piemēram, es zinu skaidri, ka vardarbība. Tas man vienkārši ir... Man nevajag šitos skatos. Man tas neinteresē, nevajag man tādu reālo vardarbību un reālu, kā lai saka, reālus krāniņus skatos man nevajag. Tavuprāt, 3 perspektīvākie Latvijas jaunie režisāri. Vai grūti novilkt to robežu, jaunie vai vecie? Man ir interesanti strādāt ar tiem. Jaunies līdz 35 gadiem. Priekš manis tas ir Jānis režisārs. Mēs skatīsies, cik viņiem ir gadu. 35. Tādi jauni, kas ir pārsteiguši pēc augstākās mācību iestādes, kur ir jāvienos paši sākumu pārsteiguši ar kādu projektu. Vai par kuriem runā jūsu vidē? Man nevajag, lai pārsteigtu. Man patīk arī, ka cilvēks. Vai izraisīšu interesi? Nē, es domāju profesijā. Vai mūsu jaunajiem režisoriem ir iespēja strādāt Latvijas teātros? Ir. Viņi tiek aicināti? Viņi netiek aicināti, viņi paši piedāvājas un paši raksta projektus. Un iegūst naudu un taisa savus projektu izrādes. Cita lieta, vai viņus, vai tā viņus grib ielaist tajā. Labi, kāpēc tu filmējies seriālos? Tāpēc, ka es gribu strādāt. Tad, kad man nav darba, kāpēc, lai es to nedarītu? Turklāt, tas ir cits žanrs. Tas ļoti daudz ko iemāca. Tas iemāca, es zinu, ka tā nav augstā māksla vai, kaut gan par saldo pārīti es nekaunos, bet par dažiem citiem seriāliem gan, bet tas iemāca strādāt uz milimetriem. Tas iemāca tev sakoncentrēties, ja tev ir aina ar 12 cilvēkiem, kur tev ir jāaiziet. Tev jāpasaka ar vienu tekstu, un tev ir trajektorija pa milimetram, tas tā kā pa virvi staigāt. Jo tu zini, ka tu milimetrs tur, un tu vairs nebūsi kadrā. Jāaiziet, un tad vēl jāiemet bowling zālē, un jāuztaisa, visi ķegļi jānosīt. Es nespēlēju bowlingu. Bet tad, kad tev ir 11:30 vakarā, un tu saproti, ka visi cilvēki, tie visa filmēšanas grupas tevi gaida, tu nedrīkst kļūdīties ne pa milimetru. Un es gāju, un es iemetu to full house. Smieklīgākais atgadījums tevīm teātrī vai uz kino? Es domāju, tas ir no tās sērijas pastāsts anekdoti. Man nav tāda konkrēta gadījuma. Man vienmēr ir ļoti saldi mirkļi tie. Tas ir ļoti neprofesionāli. Tas ir briesmīgi, ko es tagad teikšu. Bet tie ir ļoti saldi mirkļi, ja tu skatuves apsmējies. Un tas man ir rādītājs, ja es ar partneri. Tie ir tie paši milimetri, kurus tu pamani acu skatienā. Tu pamani to skatienu, tur tūlīt būs. Ar to skrasiņus tūlīt ņirgs. Tie ir tie saldie mirkļi un tie ir tie fragmenti, kurus es vienmēr pēc... Es domāju, kāpēc... Kāpēc neliek tos fragmentus pēc filmām, īcevišķi komēdijām, kurām tas pieļaujam? Kuros ir tās nobīdes, kuros ir tā nepareizība, kuros apsmējas vai kuros parādas kaut kas pilnīgi spontāns? Jo tā ir īstā patiesība. Tur nāk... Jo, ja tu spēlē... Kaut gan es neiešu. Domāt, noraušos vēl pati. Jo, man liekas, ja tu spēlē ļoti nopietni, tad arī nenorausies uz smiekliem. Bet, ja tu spēlē normāli komēdijas žanrā, kāpēc tev arī neapsmieties? Tie ir mani saldie mirkļi. Es viņus izbaudu tā kā vienkārši ar visu ķermeni. Tāpēc es nevaru pateikt, mums ar Keišu, piemēram, peldošos ceļojošos ir tur, ko es esmu uz klavierēm. Ja mums vēl būs jāspēlē, būs baigi grūti.
Es esmu s klavierēm tā atgūlusies, un viņš saķer man stāvot tā paralēli blakus, saķer manas rokas un saka, tā, nu, tā tad viņš man, tā tad, jā vai nē? nu, tā kā es vai es būšu viņa sievene, un es saku, vispirms lūdzu atlaidiet manas rokas, un viņš saka, nu, krusteniski, tā kā tu tā, es neatlaidīšu, pirms jūs neatbildēsiet. Un es viņam saku, nu, bet es neatbildēšu, pirms jūs neatlaidīsiet. Ko tad mēs gaidīsim? Kurš te kuru pārgaidīs? Un tas ir mirklis, kurā mēs vienkārši saskatāmies. Nu, nu, izmisums noturēties, nesmējoties. Tāpēc, ka... Kādas trīs filmas tu ieteiktu noskatīties? Tādām depresīvajām, destruktīvajām. Tad, nu, sāks depresīvi. Dolon, tas ir tikai pasaules gals vai tur Garsijas... mīlestības ilūzija, tā to sauc laikam. Un vēl es saku, es ļoti daudz, es pēdējā gada laikā pat neierunāju daudz seriālus, tāpēc es pat skatījos filmas, tad, kad es ierunāju filmas, tā es viņus redzēju, un tad man bija laiks, tad, kad es neierunāju filmas, bet izrāžu sakarā, tad es noskatījos Mad Men, tad es skatījos, man ļoti patīk Patricija Arquette, un es skatos visu, kur viņa piedalās. Gan tur gan visādos muļķīgos seriālos, tur Medium vai tur, kur viņi tur kaut kādu FIBA aģenti spēlē. Man ir vai to gan es pati arī ierunāju šito kāršu namu, kur nabaga spēcīs, kur tagad vajā. Un Robin Wright. Robin Wright man vienkārši viņu fascinē. Nu, viņā ir kaut kas sabrīnotās sievietes, kas māk novecot ar glānsi. Tā kā... Bet tev šķiet interesanti Latvijas televīzija. Es neskatos, diemžēl. Man nav televīzora. Man tāds teksts ir pēdējā izrāda tagad tajā darbā, ko es mēģinu. Tur man ir teksts. Man uzdod jautājumu. Ko labi redzēt televīziju? Un es saku, man nav televīzora. Nu, kaut kad pirms vairāk gads bija, sabojājos. Un tad es atskārtu, ka man nemaz nepietrūkst. Nu, acīm redzot, tā nepietrūkst. Tas, ja man kaut kas ļoti interesē, atsevišķi raidījumi, tad skatos internetā, jā. Kas tev patīk kā Latvijas pilsonē un kas nē? Vai, Žanina. Es varētu teikt, ka es esmu ļoti liela savas valsts patriota. Bet man ļoti daudz kas nepatīk. Un tas būtu tik milzīgs saraksts. Man nepatīk, tā kā es esmu piedzīvojusi to Padomju Savienības izjukšanu. Un tos laikus arī. Un kas tika solīts cilvēkiem, un kā tika tad rēķinātas tur algas vai pensijas un stāžs, un tur, teiksim, tas, ka tu varēji vienmēr domāt, tomēr zināt, ka tu varēsi kaut ko dzīves vietai atrast, ka tu varēsi īrēt vai kaut ko, ka tev būs drošībā. Un pēc tam tas lūzums un likās būs baigi labi, un es esmu savas valsts patriotes, es eju uz vēlēšanām, es it kā vēlu par tiem cilvēkiem, un tāpēc, ka, nu, tā kā, es ticēju tiem solījumiem kaut kādiem. Un paiet tas laiks, un tu saproti, ka tev nav nekā, ka tavu pensija aprēķinās, un viņa būs smieklīga. Ka tavai mātei pēc visiem, visās valstīs pavadītajiem stāža, nu tātad visās valstīs, tad Padomju valstī un Latvijas valstī, darba stāža visiem noteikti nav nekā. Ka tavam bērnam nav nekādas veselības, bezmaksas veselības, ka tavs bērns tiek iedzīts, ka izglītības sistēma vienkārši ir personību lauzošu un degradējošu. Kāda pat, man likās, ka padomu laikos nebija brīvības, tad es saku, ka tagad ir pilnīgs ārprāts, bērnus salaužu. Vienkārši, un vecāki par to nerunā, tāpēc, ka viņi baidās, ka viņa bērnam būs jāizjūt viņa viedokļa sekas tajā skolā. Mm-hmm. Tas, ka nav alternatīvas, tas, ka pieņem lēmumus cilvēki, kuri neorientējas. Tieši tāpēc es negribētu runāt par politiku, jo es īsti tajā neorientējos, jo tā arī ir ļoti, nu, tā kā stratēģiska spēle, ja, un es negribu tajā pat piedalīties. Un es nezinu, kā to mainīt, es nejūtu sevi, tā ir ļoti ķecerīga doma, bet es pat kaut kad vienreiz pieķēru sevi pie domas, ka nu, kā tu vari sodīt, nu, kaut kādu bērnu izvarotāju, kurš tur, nu, tiek atlaists brīvībā, neseņem sodu. Nu, vienīgais ir linča tiesa. Nu, viņa nekādā citādā veidā nevar. Un tāpēc es to lietu vietu, kas tur,
es viņu saprotu, tāpēc, ka es nezinu to mehānismu, kā to atrisināt, bet ar to es neesmu mierā, bet es neredzu alternatīvu. Es valstī, politikā, es šobrīd neredzu alternatīvu. Tad kā es varu būt sociāli un politiski aktīva, ja es neredzu alternatīvu vispār? Nu kā? Un pašai man nav, es esmu aktrise. Tas ir mans darbs. Es neesmu politiķi, es nekad tur nelīdīšu. Man trūkst tā kaut kāda, nu jā, mugurkaula, uz kur es varētu tā kā paļauties. Nu, tad tas nozīmē, ja mēs neviens neko nevaram pateikt un bubinam tikai savās virtuvēs. Tas nav tā, ka nevar pateikt. Tad mums ir vienkārši jāgaida uz kaut kādu jauno paudzi politikā, tie varbūt 10, 20, 30 gadi, kuri būs labi izglītoti un kurus Latvija interesēs kā politiskās spēles laukums, kuru nepaliks Londonā, Ņujorkā vai vēl kaut kur citur, kur var izveidot interesantu karjeru, bet kuri atbrauks šeit, jo viņus interesēs, kā var kaut ko mainīt vai kaut ko izdarīt savādāk. Žaneta, tāda paudze jau ir, un es to redzu savā meitā. Tā ir reāli tiešām jauna paudze. Es tikko biju Jānis Čiržēls to izlaidumu. Un tur ir tie mākslinieki jaunā paudze, tiešām jauni cilvēki. Es man jau nav tādas saskars. Sandra, viņa aizplūst. Viņa aizplūst, viņa tāpēc, ka viņam šobrīd šeit nav interesanti. Bet tā vide nomainīsies. Jā, vienīgā cerība, ka viņiem paliks kaut kur tur garlaicīgi, viņi būs pietiekoši nodrošināti, lai spētu atgriezties te. Es domāju, ka bet būs tieši tikai tādā veidā. 30-40 gadiem spēs saprast, kas te notiek. Es domāju, ka viņi kādreiz spēs. Un nav tā, tu teici, bubinam virtuvēs. Nav tā. Mēs jau sakam savu viedokli. Vienkārši ļoti grūti teikt ilgstoši, ja tu nezini risinājumu un ja tev neatbildi. Un tad tu saprati, ka tu savas emocijas nevar tērēt veltīgi, jo tev ir jāsaglabā tā Un tad sanāk, ka mēs dzīvojam tādā postpadomu iekārtā. Man liekas, mēs dzīvojam neko... briesmīgākā iekārtā. Mēs dzīvojam tādā iekārtā, kāda ir parasti tad, kad notiek dabas stihijas, kad pazūd visa civilizācija. Es ar bailēm domāju, nu pazudīs elektrība un kas sāksies. Skaidrs, kas sāksies, tieši tas pats. Mēs dzīvojam īstenībā tādā... Civilizācija ir atkāpusies. Mēs dzīvojam tādā baiļu zonā. Kas notiek, kad uz ielām pazūd gaisma? Es nāku mājās no izrādes, man jāiet caur kapiem, man nāk vīrietis pretī, un es skaidri redzu, ka viņam ir agresīvi nodomi. Ja? Kā pazūd gaisma, pazūd jebkas, pazūd komunikācija, maradierismas, viss atsāks tieši tas pats. Civilizācijas nav. Kādi ir cilvēki? Cilvēki ir nošķirti ne tikai tā kā nacionalitātes ziņā. Mazliet apmaldījušies, vīlušies. Ir kaut kāds tā sajūta tā, nu vienkārši ir iestājies izdzīvošanas instinkts tāds, ka tu tā mēģini atrast maigāko krišanas vietu. Kas pēc tavām domām ir visatļautība? Nu, man tam tikai asociatīvs kaut kāda, man bilde. Tāda, ka tu hārprases būs rūpļi, ka tu atļaujies savus fizioloģiskos sekrētus šķaidīt uz visiem, neprasot viņu atļauju. Nu, tas tā, ka tu nerespektē nevienu, neko, ka tu ielaužas manā personīgajā teritorijā, ka nerespektē nekādus tur sirdsapziņas kodeksus, labi, slikti. Varbūt kādam to kādreiz arī vajag, bet nē, es negribētu, lai man tāds cilvēks gadās ceļā. Labi, kā var veicināt labu attieksmi pret sevi un nepieļaut, lai cilvēki būt rupji un agresīvi. To nevar nepieļaut. Rupji un agresīvi cilvēki pat mēdz būt tieši tāpēc, ka tu viņos izsauc to pretrunu. Tu viņus provocē ar savu maigumu vai labestību. Tu vienkārši viņus kaitini, jo tu esi tāda.
patiku arī nekā, tikai esot tu pats. Tikai tad, ja tu esi tu pats. Arī spēlēt lomas, man te tikko vienā pasākumā aizvakar, laikam tas bija, uzdevu jautājumu. Bet kā ir tēlot? Un kā ir, un kā uz skatos tēlot? Un es saku, bet es jau, tas nav tā, ka es tikai tēloju. Es jau veicu, tas bija nu, kopā ar ārstiem pasākums. Un es saku, es jau veicu milzīgu tēlu analīzi pirms tam. Es mēģinu to cilvēku saprast viņa rīcības motivāciju. Kāpēc viņš pasmaida tajā brīdī, vai kāpēc tā nav tēlošana. Man 46 gados, lai man pietiktu laika domāt par to, kā es tad labi izskatīšos un tēlošu, man tam vairs nav laika, man tas arī nesniedz gandarījumu. Es gribu šo, tas, ko es teicu arī agrāk, es gribu šo pasauli iepazīt tad. Ja man tā sāp un man ir tik visādi gājis, bet tad man vismaz kaut kādai jēgai taču ir jābūt. Un tāpēc es nodarbojos savu profesiju, nevis tāpēc, lai tēlotu un labi izskatītos, bet tāpēc, ka es gribu izzināt. Es gribu izzināt, un caur šo profesiju es varu izzināt ļoti labi. Man iedod tik daudzus modeļus, kas īstenībā, jo tas autors, viņš jau to lomu ir rakstījis, arī tas pēdējais, tas lec. Viņš ir rakstījis skaidri zinot. Viņi jau neraksta no galvas, neviens jau neraksta no galvas, visi raksta tomēr no savas pieredzes kaut kādas. Un man caur šo pieredzi ir iespēja kaut kādu pilnīgi varbūt citu domāšanas. Tas tāpat kā ar mīlestību, tas, ko es teicu, ka mums atklāja kaut ko jaunu. Nu, tad es varu teikt, ka man loma arī atklāja kaut ko jaunu. Kad tiec galā ar stresu? Netieku, nekā. Šobrīd neesmu gulējusi visu naktī. Kaut kādu ieteikumu. Nē, ar stresu es netieku galā. Nu, es zinu, ar ko es, nu, kā es varētu tikt galā, bet es līdz tam netieku, tāpēc, ka man to laika. Arba man ūdens droši vien nomierināt, bet man ir ļoti daudz pienākumu tā. Ar stresu es netieku galā. Ar suicidālām domām, ja, kā mēs zinām, vislielākie komiķi parasti beidz ar pārdozēšanu medikamentu. Nē, ar to es tieku galā kaut citādāk, ka es vienkārši saku, tev ir jānodzīvo līdz rītam. Tikai nodzīvo līdz rītam. Rītdien sekundes laikā, un mēs zinām, ka tieši sekundes laikā tā dzīve var... Nu, tu var iemīlēties kādā. Tev nāk kaut kas... Tikai nodzīvo līdz rītam. Tagad šito nakti tu pat nedomā, te kaut ko darīt, dzīvo līdz rītam. Svarīgākais cilvēks tavā dzīvē. Zin kā, baili šo afišēt, bet to noslēgt nav iespējams. Mana meita, protams. Mana meita, Žaneta. Es domāju, ka tas nav jāslēp. Man piemēram, ka tāda nav... arhiska sieviete, tā ir vislielākā mīlestība, vissvarīgākie cilvēki tie mani bērni. To jau arī visi zina. Zin kā, tu tā kā gribi pasargāt, tā kā negribi pasaulē atdot to, bet to nevar, par to tāpat zina. Nu, jā, tu jau neizliec viņas bildīt un nesakrē, ka man neizliec. Es jau izliec viņas bildīt, tāpēc, ka viņa ir tik skaista kļuvusi. Žaneta Auziņa, viņa ir arī fotografējies neko par... Nē, viņa tiešām ir brīnums. Ar katru gadu tas ir kaut kas neticams. Es, nu, par to esmu milzīgi pateicīga. Es domāju, ka tas ir vislielākais, visskaistākais piepildījums, kas sievietē vispār var būt. Es arī tā domāju, jā. Cik daudz naudas tev vajadzēja? Oi! Man nekad nevarētu būt primās. Nu, kaut kāds limits, ka tu būtu apmierināta. O, es būtu apmierināta. Ar finansiālo situāciju. Zini, ka varu pateikt, Žaneta, es būtu apmierināta, ja man būtu savs dzīvoklis. Un tad dzīvoklis Rīgā vai Jūrmalā, attiecīgi, tik man vajadzētu. Un to es, diemžēl, nevaru nopelnīt ar savu maksājumu, tik mēnešu maksājumus. Es parasti saku tā, man vajadzētu tik daudz, lai man visam pietikt. Nē, nu man pietikt ar savu māju, jo tas, man liekas, ir tā kā tavs bastions un tas, ko tu var iekārtot, ja tu zini, ka tas ir tavs un paliks tavam bērnam. Bet reāli, cik tu cilvēku vajag? Viņam vajag māju, vajag dzīvokli un brauc. Vairāk jau viņam īstenībā neko vairāk nevajag. Un darbu, kas viņam patīk, kas ir... Kas viņu, jā. Apmaksāts adekvāli. Nu, vai arī ļoti iedvesmojoši, tā kā Toms Sojers krāsoja. Nu, kaut kas tāds, kas tevi uz kādu brīdi tāds ir augšā. Droši vien arī
Es jau neslikt dzīvo arī bez tā savu dzīvo. Es nevaru sūdzēties īstenībā, es dzīvoju ļoti labi. Ko tu vēl varētu, kādā profesijā tu vēl varētu strādāt, izņemot aktrisu profesijā? Es varu strādāt ļoti daudz, es esmu strādājis par apkopēju operetes teātri, es esmu strādājusi par, nu, ne par frizieru, bet es griežu matus, ļoti labi griežu matus. Es diezgan labi šūju, starp citu, tikai man tam nav. Pusaudžu gados es tikai tā pāršu Almas kleitas, lai man būtu ar ko iet uz diskotēku, jā, Mielavas dziedāju. Ko es vēl daru? Bet ko es gribētu darīt? Man, ja man būtu kaut kāda tā zeme, man pietrūkst, tāpēc, ka bērnībā es ilgu laiku, man bija iespēja dzīvot laukos Cēsīs, tur man vecā māte. Mēs radinieki dzīvojam. Mēs bērniem būtībā gan laukos, gan arī jūrmā mūsu, mani vecāki īrēja. Man pietrūkst tas, es nevarēju tagad ravēt? Nevarēju ciest ravēt. Es tā tagad gribētu ravēt un stādīt. Tas ir tas, par ko es brīnījos ienākot šajā viesnīcā. Es vienkārši apbrīnīju to, ka var izaudzēt, ka tās puķis izaudz. Tas, ko es teicu, ka man puķis nīkst uz palodas, bet šeit aug. Un tu vari rakāties par to zemi, tu vari to, tu kaut kā tu radi. Radi dzīvi. Mazliet par šķiršanos, ko tu varētu ieteikt sievietēm, lai viņas ar pašcieņu varētu pārvarēt šo posmu savā dzīvē? Neko es viņām nevaru ieteikt. Tas nav iespējams. Tas ir baigi individuāli. Tas ir, tur tādas receptes nedarbojās, nekādas tādas receptes. Vienkārši vai tu vari izdzīvot pēc tam vai nē. Vai tev ir spītība un atbildība pret vēl kādēļ. Un tikai ar laiku, ar distanci. Mēs taču strādājām pie mīles traktāta, vai ne? Traktāts par mīlestību. Nu, tad mēs atceramies, kāda tur visādi gadījumi bija, ka uz notiņš teica, vai ne, ka, nu kā, kāpēc ir tik, kāpēc sanākos laikos tik daudz sievietes vienkārši tiešām saika prātā un slikt trako namos. Ja kāds man pārmetīs, ka es esmu pārāk emocionāli, jūs esat izdzīvojuši manu dzīvi. Man vienmēr, man vismaz tagad gribās teikt, ka mīlestība ir ļoti liels pārbaudījums. Mīlestība pret vīrieti, es nerunāju par mīlestību pret bērniem, ka tā ir ļoti liela skola, tas ir ļoti liels pārbaudījums. Un pirmām kārtām, man liekas, ka tas pārbaudījums sievietēm, ja viņus skar šī šķiršanās ar kādu pašcieņu, viņa spēj iziet cauri šajā situācijā. Ne, jo bieži vien sievietes, nu, pieminam šo pašu traklonam, jā, kad mēs sajūkam prātā, bet man tomēr vienmēr gribas atgādināt, ka tas nav dzīves beigas, ka dzīve turpinās. Kad mums ir jāsaprot, kad mēs nevaram tā arī tā skatīties tikai pa vienām durvīm uz mīlestību, ka šo durvi ir tik daudz un ka galvenais ir pašam iemācīties mīlēt. Jo es patreiz redzu savas neveiksmes, varbūt mīlestībā, tikai tādēļ, kad es pati nebiju spējīga mīlēt. Un šīs neveiksmes man ir iemācījušas, tā kā atvērušas šo manu kambarītu un parādījušas, cik manas jūtas spēja būt patiesas, sirsnīgas, cik spēcīga mīlestība, jo iepriekš es to nezināju. Un tad šīs durvis atkal aizvarās, un tad ir nākamais posms. Tā ir mīlestība pret cilvēkiem, pret mammu, pret bērniem un tā tālāk. Un tā ir pilnīgi cita mīlestība, to nevar salīdzināt. Bet es domāju, ka, kā saka gudri cilvēki, ka tiešām mēle ir tad, ja tu dzīvo bez mīlestības. Nevis tad, kad tevi nemīl, bet tad, kad tu nespēji mīlēt. Un pats svarīgākais ir tas, lai tu spētu mīlēt savu līdzcilvēku, savu bērnu, savu mammu, tiešām mīlēt. Bet mēs visi gribam, lai pirmkārt mīlētu mūsu.
Nu, ne tā. Es gribētu, lai arī mīl mani. Jā, lai arī mīl, bet varbūt tad, kad tu iemācies, tad, kad tu apgūsti jaunu vielu, tev atverās šīs jaunās durvis uz jaunām zināšanām un jaunām Nē, iespējām. Es tev esmu uzstādījusi tā, nu, teiksim, kā tikt galā ar šķiršanu. Nē, nu, vispār. Mana mīlestība tiec pati ar to galā. Neuzkrauj to citam cilvēkam šo atbildību par šīm jūtām, kas tevi, nu, kas manī ir. Un neuzkrauj nākamajam cilvēkam šo background, viss, kas tev saka, tā kā, jo viņš nav atbildīgs par to, ka tu esi vīlusies visos iespējamos vīriešos. Nu, tā kā, pirmkārt tas, otrkārt, receptes nav, bet skaidrs, ka mēs, kā saglabāt pašcieņu, mēs izejam cauri dažādiem pusēm. Es arī esmu pazemojusies pašcieņu, vienkārši tad, kad tu saproti, ka šī tāda, tu tam Tas ir pirmais posms. Šitādu tam cilvēkam točni nebūs vajadzīga. Tāda nē. Savācies. Tu būs vajadzīga tikai tad, kad tu būs līmenī. Un tad, kad tu esi līmenī, tu vari atkāpties arī no tā cilvēka. Tu šitādu arī savam bērnam neesi vajadzīga. Tev nu, arī jābūt. Nu, viss, nu skaidrs. Nu, tad tev ir, nu, var divas dienas tur, nu, labi, nedēļu zem sagas paraudāt un pīpēt un dzert vīnu, bet pēc tam davai savācies. Davai savācies, lai tu kādam būtu vajadzīgi. Jo tāda arī tu pati sev riebē. Man riebējās uz sev skatīties spogulī, ja es esmu nekāda depresīva stūbeņa. Vai tev ir radošie sapni? Man ir milzi radošie sapni. Nē, man reāli pietrūkst tā, par ko es biju, nu, ar ko es aizrāvos, tad man bija 16 gadi. Un kas tagad ir principā nereāli manā vecumā. Man pietrūkst dejošanas un dziedāšanas. Es kādreiz jaunībā ļoti, kas nav izmantots visus šos 25-6 gadus uz skatuves, nav izmantots. Ne manas, nu, tur, teiksim, nu, tad, man tādas iemaņas bija. Kuras varētu attīstīt. Un, teiksim, es zinu, ja ļoti būtu vajadzējis, tad es būtu tās attīstījusi. Bet kāpēc tagad... tu nedziedi, piemēram? Tāpēc, ka man jau ir kauns. Tāpēc, ka mūs vienmēr kaunināja par to, ja mēs paši iesim pieteikties. Tad tā kā tu piedāvāt sevi kādam. Vai saproti, mūsos tas ir tā kā ar vīriešiem attiecības. Piedāvāt pašai sevi vai būt pirmajai. Tas ir padomu laikos, tas vienkārši ir iedzīts tā kā... Asinīs. Man ir milzīga kauna sajūta jāpārvar, lai ieliktu sevi YouTube, lai es varētu mazliet, un tā man pietrūkst. Bet tu taču liec savas bildes Sandra Facebookā, tas jā. Ir, tu ieslēdz kameru. Un es pateikšu, kāpēc. Un nolasi dzejoli. Es domāju, ka mums ir jāiet līdz laikam vienkārši, mēs ka mēs pārāk kaut ko norakstam. Bet, es uzskatu, Žanet, es atkal savukārt uzskatu, ka ja tam režisoram vajadzēs, tad notiks brīnums, viņš man nejauši uzkries uz ielas, aizķersies un iepazīsies, un viņš man dabūs uz savu. Tā kā tad, manā jā, dzīvē, varbūt tā. Manā jā, dzīvē varbūt viss tā. Notiek jā, nejauši. Man jā. Nekas nav bijis paredzēts, man nav nekādu dotumu iepriekš bijis, lai es būtu aktrise. Saprot, tas viss notika nejauši. Es nekad, man vienmēr liekas, man nākamgad nav darba. Man uzgāžas... tonām darba. Man liekas, ka nu nē, nu es, kur tad nu es, nu kas tad? Un tas notiek vienkārši šitā te, un viss notiek. Es vienkārši paļaujos. Tas ir vienīgais, kā es spēju izdzīvot. Tas tā kā es saku, es lidoju lidmašīnā, un tas ir vienīgais, kā es varu nomierināt savus bailes ar domu, ka nu es paļaujos. Okay. Vērtīgākais padoms lidmašīnās ir, ka tad, kad izkrīt skābekļu maskas, tad vispirms uzliet skābekļu masku sev. Un tad parūpējies par bērnu, jo, ja tu neuzliksi sev, tad tu neparūpēsies arī par bērnu. Tā kā, tas ir tas, jā. This is my strength. It's anything but skin deep. It pours out from within. And when it does, I fight. For firmness, for resilience, for life. This is my strength, and that's the beauty of it. Ultimmune, made for inner skin defense, made with soul. Shiseido, Ginza, Tokyo.